Acu ārstu praksē ir gadījumi, kad pacienti sūdzas par sliktu redzi un to, ka skatiens uz pasauli ir kļuvis miglains un ka pat ar brillēm vairs nevar labi redzēt. Šāds simptomas var liecināt par dažādām acu saslimšanām, tomēr viena no kaitēm, par kuru iedzīvotāji joprojām maz zina, un tās izraisītiem simptomiem bieži vien nepievērš vērību, ir katarakta. Un katarakta tā ir acu slimība, kuras gadījumā apduļojās lēca. Lai cilvēks varētu redzēt, visām acu vidēm ir jābūt dzidrām. Un tad gaismas stari iet cauri acī un krīt uz tīklenes. Tīklene tiek kairināta un impulss pārvadās uz mūsu smadzenēm un mēs redzam. Bet ja šajā gaismas ceļā ir apduļķota lēca, tādā gadījumā cilvēks pakāpeniski sāk redzēt aizvien sliktāk, nekas nesāp, bet sāk parādīties problēmas ar lasīšanu, pasaule šķiet tāda kā pelēkāka. Un kataraktu mēs ārstējam, operējot. Lai gan pati kataraktas operācija ilgst vidēji pusstundu, daudz ilgāku laiku aizņem nepieciešamie izmeklējumi pirms tās. Ja tos vēlas veikt vienā dienā, tad atkarībā no pacientu pieplūdumu jārēķinās ar laiku līdz pat 8 stundām vai pat ilgāk. Vispirms izmeklējuma laikā rūpīgi ar speciālām lēcām tiek apskatīta tīklene, lai pacientam precizētu labāko operācijas pieeju. Tad tiek veikts asaru osmolaritātes noteikšanas tests. Ir svarīgi noteikt acu plevītes osmolaritāti, jo tā ietekmē arī staru laušanu jeb refrakciju, kas ir ļoti svarīga lēcas aprēķināšanas gadījumā. Jo rēķinot lēcu, mēs skatāmies keratometrijas datus un asaru plevītes nestabilitāte varētu ietekmēt rezultātu pēc operācijas. Tāpēc svarīgi noteikt vai ir tā saucamais sausās acu sindroms pacientam un vai ir vajadzīga ārstēšana šim sindromam. Tā kā kataraktas operācijas laikā ķirurgs izņem duļķēno lēcu ar ultraskaņu, mums jāieliek tā vietu mākslīgo lēcu, jeb intraokulāru lēcu. Un lai zinātu to optisko stiprumu lēcē, mums ir jāizrēķina viņu. Šis aparātiņš individuāli katram pacientam piemeklē to lēcu. Liekam šeit zodiņu. Viņš izmērā acu abola garumu, tad priekšējās kameras dziļumu un arī ir atzinītas izliekumu un izrēķinā, kāda stipruma lēca mums ir jāieliek. Pirms katarakta skatāmies taisno sarkano punktiņu. Tad mēs pirms katarakta operācijas katram pacientam pajautājam, kā viņš grib pēc operācijas, lai viņam būtu nelielas brillītes tālumā. Plus brillītes lasīšanai, tad viņš varētu skatīties tālumā bez brillēm. Ar šo operātu var izrēķināt arī modernas lēcas, teiksim multifokālas lēcas. Tādā gadījumā pacients var atbrīvoties no brillēm gan tālumā, gan tuvumā. Viņš var gan lasīt bez brillēm, bet skatīties ar tālumā bez brillēm. Un arī torīskas lēcas, kas var izkorīgēt astigmatīzmu. Līdz ar to cilvēkiem, kuriem pirms operācijas ir bijis astigmatīzmu, pēc operācijas vairāk nebūs. Tad, lai nebūtu nekādi pārsteigumi pēc vācas aprēķiniem un cilvēkiem ar kataraktu pēc operācijas būtu labs rezultāts, katram pacientam mēs veicam ultrasonogrāfijas ja ekosonogrāfijas izmeklējumu. Ir, protams, gadījumi, kad tas ir vienīgais veids, kādā mēs varam ieskatīties acī un pārgatavojušām kataraktām. Viss nozīmīgākais izmeklējums, lai noteikti vai ir vērts operēt šo acu vai varbūt pacientu ieteikt kādu citu veidu operāciju. Ja? Tad šajā gadījumā mēs varam ieskatīt iespīdināt skaņu, kas mums atstarojās atpakaļ un veidojās mums izmeklējums. Mēs redzam iekšā, kā izskatās acs iekšienē un visādu veidu tilpumu procesus, kas var skart un redzi un nodrošināt mums to, ka mēs zinām, ka būs veiksmīgi sekmīgas operācijas un skaidrs optiskās vides pēc operācijas. Un šajā gadījumā mēs redzam, ka pacientam viss ir ļoti skaisti un labi, un pēc operācijas, protams, būs ļoti labs rezultāts. Es pastāstīšu vēl vienu svarīgu izmeklējumu, tas ir acu spiediena mērīšana pirms kataraktas operācijas. Tātad, katram pacientam mēs lūdzam skatīties taisni un ar aparātiņu maigi pieskaramies tātad radzenītei. Attiecīgi
izmērot acu spiedienu un iegūstot skaitli. Un šis skaitlis mums labai atskaņā ir 14, tas nozīmē, ka acu spiediens ir ļoti labs. Un visbeidzot, pirms kataraktas operācijas tiek veikts optiskās koherentās tomogrāfijas izmeklējums. Ar izmeklējumu palīdzību mēs varam diagnosticēt dažādas tīklenes saslimšanas un arī redzes nervu saslimšanas. Un kas ir būtiski, tas, ka izmeklējuma laikā tiek iegūti augstas izšķirtspējas attēli, viņi tiek saglabāti datu bāzē, un ar ļoti precīzas pozicionēšanas sistēmas palīdzību pacientu atkārtot izmeklējot, var iegūt attēlus no tieši tās pašas vietas un ar ļoti augstu izšķirtspēju noteikt izmaiņas tīklenē. Lai gan katarakta zināmā mērā ir vilmaiņa slimība, tā var skart cilvēku jebkurā vecumā. Paulis Radiņa Klīniskās universitātes slimnīcas oftalmoloģijas klinikā gadā tiek veiktas 7000 kataraktas operāciju, no tām 20 līdz 30 bērniem, bet vecākie pacienti, kas operēti, ir bijuši jau sasniegušies 100 gadus sliekšņi. Vilcināties ar operāciju nav vēlams, jo rezultātā kataraktai var pievienoties citas saslimšanas un tad redzi atgūt vairs nebūs iespējams. Pacientiem tāda iepriecinoša ziņa ir tā, ka ja citas acu struktūras ir kārtībā, tad ja pacientiem nav kādas citas slimības, kā piemēram glaukoma vai tīklenes distrofijas vai kādas tīklenes atslāņošanās, tādos gadījumos katarakts operācija parasti ir efektīva. Un pacienti, kuri pirms operācijas redz diezgan slikti, pēc operācijas parasti redz daudz labāk, un atsevišķos gadījumos pacienti pat redz labāk, nekā viņi vispār savā dzīvē ir redzējuši. Kad jums bija pirmā kataraktas operācija? Pirmā kataraktas operācija bija vairāk kā pirms 3 gadiem, un operācija ļoti labi ir izdevusies. Šodien, kad es atkal esmu slimnīcā ar otru aci uz kataraktas operāciju, tad pārbaudīju pirmo izoperēto acu, un es redzu visus burtiņus no vislielākā līdz vismazākajam. Un paldies manai dakterei, kas mani operē, profesorei un visam kolektīvam, jo ļoti laipni te izturās, vai ne, ar smaidu un pat, ja vajadzīgs, aiz rociņas aizvērt no vienu kabinetu uz otru. Novēlēt gribu gan visiem dakteriem, gan visam kolektīvam, gan arī visiem ļaudīm, kam ir problēmas ar acīm, lai visi nebaidās un nāk, un lai visiem priecīgi Ziemassvētku un laimes jaunajā gadā. Es gribētu novēlēt tādu pozitīvu skatījumu uz dzīvi un neaizmirst, ka daudzas lietas, ja mēs tās saulaicīgi diagnosticējam, mēs varam ārsteit un daudzas pat vispār novērst.